Čau, čau, čau. Čau, pirmdienā. Šodien tādi vairāk laiviņi no manīm, bet nu nekas. Ceru, ka jums patīk, kā jūs izklaidēju. Un tā kā mums ir šausmīgi karsts laukā, šodien vispār es nezinu, cik kaut kā 30 grādi Anglijā, tad es esmu izdomājusi uztaisīšu saldējuma, zemeņu un piena kokteili. Piens vēl tikai leduskapī. Nu ko, termomiksā tūlīt sameklēsim strawberry milkshake un uztaisīsim zemeņu kokteili ar termomiksu. Tātad rakstām iekšā strawberry, milkshake un meklēt. Noteikti ierakstiet komentāros, čau, Daiga, ierakstiet komentāros, cik jums ir grādi laukā šobrīd. Mums ir vienkārši, šausmīgi karsts ir, vienkārši laukā negribās pat iet. Un iekšā nav ne mazāk karsts, tāpatās ir karsts arī iekšā. Tā kā, karstumiņš. Tātad, strawberry milkshake, ceru, ka jūs varat redzēt, ko es te daru. Tagad spiedīšu start cooking un 300 grami mums vajag zemenes. Tagad nolikšu tāru pa nulēm, te es nopirku šodien zemenes, bišķi jau bērni noēduši, čau, Inga. Un es tagad viņas nomazgāšu. Nomazgāšu zemenītes, un man viņas ir jānotīra. Un tagad, kamēr es runājot ar jums, es viņas arī notīrīšu. 22 grādi. Mums ir 30 kā minimums. Mašīnā vispār ir tā kā vienkārši. Man vēl mašīnai īsti nestrādā kondicionieris, tā kā tas ir vienkārši šausmīgi traki un šausmīgi karsts. Un interesantākais ir tas, ka tagad ir atsākusies bērniem skola un ir atsācies šis te siltais laiks. Kā viena skolotāja arī teica šodien, kad bērni atgriežās skolā un karstums arī, vasaras siltumiņš arī atgriežās. Bet kā es skatījos, kad šis te siltais laiks būs līdz nākamajai nedēļai pirmdienai, un pēc tam jau viss, tad jau grādi ies uz leju, būs mazāk, nebūs tik karsts, un tādā veidā. Tā kā tādas tās lietiņas. Noteikti nāciet padalīties, ko jūs taisat, kā jūs veldzējaties šādā te karstā laiciņā. Es tagad esmu izdomājis, to milkshake uztaisīšu zemeņu. Šodien arī no rīta izmazgāju matus, salācu astē, jo vienkārši nereāli karsts ir. Nereāli. Ja man mašīnā vēl iet kondicionieris, tad arī būtu baigi forši, tad ar to varēju braukt. Bet, šodien es biju uz mācībām Pīterboro, un tad tādā veidā, bet, ļoti, ļoti karsts, kamēr es atbraucu no Pīterboro, tikmēr, čau, Sarmīte, kamēr es atbraucu no Pīterboro, tikmēr jau viss pilnīgi tā kā ne ceps, ne vārīts, kā teikt. Un tad es vēl māsai aizbraucu, viņa bija noskatījusies tādas 2 drēbes, nopirku tās un aizvedu meitu uz baseinu arī. Tā kā čaktējamies mēs. Tā arī būs īstenībā 300 grami. Tu gribi zemenīt, lūdzu? Tā arī būs tie 300 grami man šeit. Tur viens cilvēks Pīterboro, kur es gāju uz mācībām, tur viens cilvēks tirgo dažādus augļus un dārzeņus. Tur es arī viņu nopirku, šitās zemenes. Un, principā, viņas ir tādai ātrai ēšanai. Ja viņas ilgāk stāvētu, tad jau viss pagalām jāmet ārā. Un, principā, viena kastīte bija, tā es arī visas nomizošu patiesībā, viena kastīte maksāja kaut kur 2 mārciņas. Nezinu, vai tās ir ievestās zemenes vai pašu angļu audzētas britu zemenes, bet principā
Nu, es īsti neskatos, vai tās ir kādas. Galvenais, ka tas ir tas produkts, ko es meklēju. Un ja vēl laba cena, tad vispār ko tad te bēdāties. Tā. Tu gribi vēl zemenīti? Tā. Nu, izņemsim ārā, lūdzu. Tā. Tagad paņemsim, mums vajag. Jāsameklē, man ir viens maziņš. Tā. Viens maziņš dvielītis. Tā, lūk. Nu, ko spiežam next? 300 grami vaniļas aizkrīms. Vaniļas aizkrīms mums ir, šis ir raspberry ripple, bet es domāju, nebūs ne bēdas un ne vainas, ja mēs izmantosim šo aizkrīmu, jo tas jau lietas būtību nemainīs. Tāpat tās varēs atveldzēties un tā. Vēlāk komentāros es varu ielikt vai arī pašā nosaukumā, kāda tad ir recepte šim te saldējumu kokteilim, lai jūs arī varat uztaisīt, ja jums ir Thermomix, vai arī uztaisīt kādā citā ierīcē, čau, Natālija, kādā citā ierīcē jūs varat uztaisīt, un tagad tālāk spiežam next. 4 ledus kubiciņi, man viņi mājās nav, tā tad es nelikšu, izlaižam šito, un 30 grāmi cukurs. Šeit man ir pūdera cukura kastītē, man ir cukurs, bet principā var jau arī bez tā cukura. Es pielikšu. Tā. Oi. Nu te visu nobēros. Un tagad spiežam next, 370 grāmi piens. Tā. 370 grāmi piens. Tā. Tā. Next, un liekam vāku virsū. Šis te ir vāks, tātad vāks plus measuring cup. Šīs te divas kombinācijas, jā. Vāks, pats vāks un measuring cup. Šāds te iekš kā var 50 un 100 ml iesvērt, jā. Liekam iekšā, šādi te vāks virsū, spiežam next un uz 7. ātrumu uz 1 minūti. Un blenderēt. Nu tad tā. Spiežam next, serve immediately in glasses with straws. Liešu šādās te glāzēs. Tagad man vēl jāpaņem ir vēl glāzes. Kur nu man viņas te ir? Tā. 4 glāzes man vajag. Jo mums ir 4 bērni. Tātad
smuki sakārtosim un saliesim glāzēs. Tā, čau, māmu. Tā, tūlīt parādīsim, kas te mums notikās. Tā, skatieties, kāds rozā našķis. Saliesim tūlīt arī glāzēs. Tā. Tā, tas būs bērniem. Un tūlītās paņemšu mazāku glāzīti. Tā. Mazāku stikla glāzīti vai krūzīti. Un parādīšu jums. Tātad liekam statīvā atpakaļ. Un šāds te skaists mūsu ģimenē iecienītākais kokteils šovasar. Jā, Gunitiņ. Šāds te skaists, superīgs kokteilis. Kas te ir? Zemenes, cukurs nedaudz, saldējums, piens. Easy peasy, lemon squeezy. Dzeram iekšā uz jūsu veselību. Tāds garšīgs našķis. Vienkārši super. Iesaku visiem uztaisīt. Garšīgi, ātri, veselīgi un ietaupiet naudiņu, jo jums nav jādodās, pieņemsim, uz McDonaldu. Skaists un gards arī noteikti. Jā, Sarmīt, tā kā riktīgi forši. Labdien, Naģežda. Riktīgi foršs. Termomiksā ātri pagatavojams kokteilis vai arī kādā citā ierīcē. Bet, es kopumā blenderēju 1 minūti un 7. ātrums. Tā kā gards našķis. 4 skaistas glāzītes man šeit ir. Tātad 4 glāzītes un vēl palika iekš termomiksa nedaudz. Tā kā noteikti es jums arī iesaku. Un, protams, ja jums ir kādi jautājumi sakarā ar termomiksu, tad esmu šeit pieejama, atbildēšu uz jūsu jautājumiem, noformēšu jūsu pasūtījumus termomiksam. Un arī, protams, ja jūs maksājat vienā maksājumā par termomiksu, tas arī ir iespējams. Un šomēnes, protams, arī Go Green Bundle, kas ir grāmata, šie te bīvaks prapi un arī augļu dārzeņu maisiņi. Tā kā, ko mīlīši, uz tikšanos un lai jums lielisks pirmdienas vakariņš. Atā!